Re! Viss ēters ir te! Kultūrpolitikas pamatnostādnes ir vidēja termiņa politikas plānošanas dokuments, kas nosaka stratēģiskos mērķus un uzdevumus nākamajiem 6 gadiem. Jauno kultūrpolitikas pamatnostādņu mērķis – salikt akcentus un izvirzīt prioritātes, kuru centrā ir sabiedrības vajadzības. Jebkuram Latvijas iedzīvotājiem ir tiesības piekļūt, izmantot tādu kultūras saturu, kultūras piedāvājumu, kāds viņam ir interesants, pievilcīgs un nepieciešams, pēc iespējas pieejamā veidā, gan arī katram cilvēkam ir tiesības iesaistīties pašam kultūras dzīvē, ja viņam ir tāda vēlma attīstīt savus talantus, piedalīties dziesmu deju svētku kustībā, attīstīt citas prasmes. Lai viss iecerētais strādātu un izdotos, izstrādāti priekšnosacījumi. Mums ir jāstiprina kultūras mantojuma, aizsardzība un arī gudra izmantošana. Otrkārt, mums ir jāstiprina visas kultūras nozares, profesionālās nozares, tā skaitā izmantojot jau esošos kultūra kapitāla fonda instrumentus. Trešais virziens ir kultūra izglītība ar mērķi, radot gan attīstīt jaunos talantus, gan arī jau kultūras nozarē strādājošo profesionālās kompetences nepamitīgi paaugstināt. Mēs esam īpaši uzsvēruši kultūras piemīt cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Dokumentālā kultūrvalsts iezīmēta arī gatavošanās Eiropas kultūras galvaspilsētai 2027. Gadā, Latvijas grāmatas 500 gadus atzīmēšana 2025. Gadā, kā arī tādi lielie infrastruktūras projekti kā akustiskā koncertzāle un laikmetīgās mākslas muzejas. Līga Gaigala, Latvijas televīzija.